Да? А, не могу. Окей, Джейкоб, поехали. Ātruma atbrīvotāji. Laboratorija. Šeit strādā spožākie prāti, lai sasniegtu jaunu rekordu. Eksperts, projekta smadzenes, meistars, servisa guru Latvijā, izmēģinātājs, drošības menedžeris. Sākam ar 100? Sākam. 100. Ir. 300. Ir. Esi gatavs gaismas ātrumam. 500. Ir. Izdevās! 500! Stabili un droši! Jauns ātruma rekords! Lattelekom optiskais internets līdz pat 500 megabitiem sekundē. Kopā ar interaktīvo televīziju tikai no 12.60. Piesaki sev jaunu ātrumu!